Daugavas pietece pēdējās dienās pārsniegus Pļaviņu-Hes caurvadu, tādēļ atvērti ūdens pārgāznes aizvari. Regulējot ūdens līmeni Pļaviņu-Hes ūdenskrātuvē, tiek mazināta plūdu ietekme uz Pļaviņu pilsētu un apkārtējām teritorijām. Visi agregāti Pļaviņu-Hesā ir ieslēgti darbā, un ūdens caur agregātiem iziet 3000 kubikmetru sekundē. Ja? Un viss ūdens, kas ir virs šiem 3000 kubikmetriem sekundē, un dotajā mirklī tas jau ir tuvu pie 4000 kubikmetru sekundē, tad tiek novadīts pāri pa pārgāzni caur aizvariem. Ūdens līmenis pilnīgi vai daļēji aizvarot aizvaras tiek mainīts, ievērojot valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta norādījumus un Hes drošības prasības. Pat labam plūdus izraisījušais ledus ir salauzts un ūdens plūst projām. Šodien ledus sega ir pārrauta pie Pļaviņā, viss ledus ir izkustējies un upe sāk atbrīvoties, līdz ar to arī šie plūdu draudi Pļaviņās mazinās. Un tālāk viņš nāk pie mums un mēs viņu vadam projām. Pavasara pali ir laiks, kad uz maksimālo slodzi strādā visas Daugavas hidroelektrostacijas un saražo lielāko elektroenerģijas apjomu gada griezumā. Citos gada laikos Rīgas, Ķeguma un Pļaviņu-Hesos strādā tikai daļa hidroagregātu. Pat labam darbojas visi. Pļaviņu-Hes aizvara iepriekšējo reizi tika atvērta 2010. gada palu laikā.